Re! Viss ēters ir te! Krievijā izsludinātās mobilizācijas dēļ no vakardienas uz 3 mēnešiem ieviesta ārkārtējā situācija Alūksnes, Balvu un Ludzas novada teritorijās. Tāpat tas skar ostās, lidostās, lidlaukos izveidotās robežšķērsošanas vietas, kā arī uz dzelzceļiem. Lai uzzinātu, kā šīs izmaiņas ietekmē pārvietošanos un cilvēku plūsmu pāri robežai, esam sazinājušies ar valsts robežsardzes priekšnieku ģenerāli Gunti Pujātu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Iesākumā, kā jūs raksturotu šobrīd situāciju uz Latvijas austrumu robežas, kāda ir tā kustība, plūsma, novērojumi kopumā attiecībā pret ikdienu, ja vēl varam teikt, kas ir ikdienajā? Īstenībā plūsma ir samazinājusies, un it īpaši ir samazinājušies tie, kas ceļoja ar C kategorijas vīzām, no turismu nolūkos. Par 26% mazāk. Jūlijas augusts bija virs 13 tūkstoši ceļotāji pa 14 tūkstoši. Nu, septembrī būs zem 10 tūkstošiem. Līdz ar to šī ārkārtējās situācijas ieviešana, kā jūs teiktu, tāda preventīvas solis, drošības labad, bez tādas aktuālās nepieciešamības pašlaik? Jā, tas bija pamatmērķis preventīvu, un lai arī robežsardze ātrāk varētu reaģēt uz iespējām saspīlējumi, tīpaši uz zaļās robežas, lai nebūtu birokrātisks ceļš. Tieši bruņoto spēku, policijas piesaistai, attiecīgi arī pilnvarām šīm iestādēm darboties ar nelegāliem imigrantiem, robežu pārkāpējiem. Vai un pašlaik jau, cik jūs esat sazobē, teiksim, Latvijas austrumu robežas, ja runājam par Krievijas robežu apsargāšanā un kontrolē sadarbībā tieši ar bruņotajiem spēkiem un zemesargiem, jo par Baltkrieviju mēs esam daudz, protams, stāstījuši. Pamata mūsu darbība vairākā gadu bija tieši kā jūs sakat, sazobē ar bruņotiem spēkiem valsts policija. Ar bruņotiem spēkiem mēs jau no 2021. Gada jūlija uzsākām tieši sadarbību tieši Baltkrievijas robežas apsardzībā. Tagad mums ir papildus uzdevums arī Krievijas robežas apsardzība, bet uz doto brīdi darbu virzīsim tā, ka bruņotie spēki mums papildus atbalstīs uz Baltkrievijas robežas, un es varēšu vairāk spēks novirzīt uz Krievijas robežas apsardzību. Tieši robežsardzes resursus. Skaidrs, kā ārkārtējā situācija skar arī ostas, lidostas, dzelzceļu. Kā tas maina kaut kādas kontroles procedūras, piemēram, ielidojot? Vai šobrīd varētu teikt, ka cilvēki īpaši nekādas izmaiņas nejutīs? Pamatā visas papildus procedūras, tas ir saistīts no ieceļošanas no trešajiem valstiem, proti no nešengens. Šengens reisu ieceļošana ierobežā nav, bet mēs situāciju monitorējam un veicam papildus imigrācijas kontrolas pasākums. Tas nozīmē, ka Krievijas pilsoņi tiks pārbaudīt ne tikai pirmajā līnijā, bet arī otrajā līnijā. Un atbalsts mums sniedz arī valsts drošības dienas šo personu pārbaudē, lai mazinātos iespējas riskus iekšējai drošībai. Jā, jūs teicāt, ka tā kopējā plūsma samazinās, bet vai kaut kādi atsevišķi mēģinājumi ieceļot no Krievijas ir bijuši un vai ir nācies jau kaut kādus atteikumus iebraukt Latvijā, respektīvi atteikt? Jā, jāsaka, tieši pēdējās dienās atteikumu skaits palielinās, aizvakar bija 17, vakar 19, kopējais atteikumu skaits jau ir 93, skatoties no 19. septembra. Un par gadu, arī visu gadu mēs strādājam ar 477 atteikumu Krievijas pilsoņiem ieceļot Latvijā. Vai tur katrs gadījums kaut kā individuāli tiek vērtēts, skatīts, vai tas ir diezgan principiāli šobrīd jau? Katru gadījumu skatām individuāli, jo ministra kabinets rīkojuma 599 ir arī noteicis visu izņēmumu kategorijas, tātad ir jākonstatē, vai persona ir izņēmuma kategorijā vai nav, bet ar to katrs gadījums tiek individuāli skatīts. Vēl ir izskanējis, ka slēgta Pededzes robežšķērsošanas vieta. Varbūt, ja ieskicē to kopējo ikdienas kontekstu, cik daudz tur mēdz pārvietoties vai kravas auto vai viegla auto plūsmas, un vai tas kaut kā ietekmē kopējo pārvietošanos un to iespēju šķērsot robežu? Tas ietekmē pamatā pierobežas iedzīvotāji Latvijas un Krievijas pierobežas iedzīvotāji pārvietošanās. Šis punkts nav paredzēts kravas automašīnu pārvietošanai. Tas ir robežas pārējais punkts, kurš arī nestrādāja visu dienakti. Plūsmas bija līdz 50 ieceļošana un pēdējā laikā 30 personu izceļošana uz Krieviju. Nu, nav tik liels skaits, bet tas arī prasīja zināms resursus no robežsardzes. Līdz ar to tos robežsardzes, kas iesaistīt robežu pārbūt, ir tagad varēs novirzīt patrulēšanu ar zaļo robežu.